Gunār, tev nevar redzēt gandrīz seju, nu? Tas labi, grimētāji vismaz mazāk darba. Gunār, jo tiešām ir tā, ka sirds sažņautās, ka redz, ka circenīca īsti nevar paliekāt. Cirtenis tur uģi vispār nevar redzēt. Vispār nevar redzēt. Es saku, es pa zooloģisko dārzu, es nevaru aiziet, es sevišķi, ka lāčus, man lāčus ļoti, ļoti patīk, un, ka es redzu, ka lāčus tur ir kaut kādā būrīt, un, fuck, es nevaru. Tad uz cirku arī nevar aiziet? Nē, nē. Uz cirks man patīk, tas kaut kāds vispār užāsņiks ir, kā krievi saka. Nē, man... Nu, bērnībā taču tu gājas cirku. Vienreiz es aizgāju un pateicu Madelē, man nekad vairs neved. Jā? Tu jau tāds gudrs bija, puis. Es jau, kāpēc domāju, tad jau biju. Es jau vēl šobrīd ir daļas gudrs. Ā, nē, es tomēr, ja? Nu, labi, mums ir dienas vietas Gunārs Kalniņš un Gunāram, nu, es domāju, kad aktuālais, ja skatījāties svētdienas raidījumu, tad vai tu vēl joprojām dzīvo tajās emocijās no koncerta? Mēs ar tevi taisījām interviju telefonu. Tu noteikti dzīvo vēl sajūtās, kā tu pieskāries Vitnijai. Nu nē, jo tagad mums gāja reklāma, visi domāja, kā Gunārs Kalniņš satica Vitniju Hjūstonu, ja mums ir tāds teikums. Cik kaut kas man šodien arī paprasīja. Nu, un ko tad tev viņi īsti teica? Es jau viņi nerunāju. Ierakstam to, ja Nē, es redzēju konci un tas priekš mans bija tāds moments, ka, nu, protams, ka viņi sūdīgi tad dziedis, laikam tev arī toreiz teica. Tu teici, ka pirmās trīs dziesmas kaut kā tā nepārāk, nu, ja ir bijis koncert. Nē, nu viņi 10 gadu atpakaļ labāk, protams, dziedāja, bet, nu, bija dažas spēles, kas, nu, alkohols, narkotikas. Bet galvenais tas moments, ka es viņu redzēju, jo, ja mēs 12 gadus tur fanot, un tagad pēkšņi es redzu un tā, Man nebija bišķi vīlies? Nē, vīlies taču ne. Pagad, tu to teici vai kāds to teica, ka kaut kādu skatītājs vēl gājuši ārā šķendējušies, kā tā var dziedāt? Platko, es tā teicu. Platko? Nu, tāpēc, ka krievi, nu kā, nu, viņi pieraduši, ka viņiem dzied visus uz fonogrammas un gor tikai dibens un atbrauc. Nu, vispār balss numur viens. Mega divi, jo, nu kā, amerikāņi paši viņi saka, ka tā ir balss numur viens viņa pasaulē. Un, ka atbrauc un, ka viņi dzied, nu, protams, ka tur čērks un tā tālāk, bet, ka viņi dzied visas bandas dzīvajā, viņi vienkārši, nu, ņu kladavēts viņiem. Nu, ko, es domāju, ka Vitnieki Hjūstoni, ja viņi mums atsūtītu vēstuli par savu narkotikām, mēs mēģinām, tad varbūt tur palīdzēt kaut ko, bet, nu, šodien mums nav neviena vēstule par narkotikām. Nē, man vēl gribējās Gunāriņu, par cik Gunāriņš ir šodien mūsu eksperts. Gunāriņu, tu esi savu laiku sīrupam arī komentējis līdzīgs vēstulītes. Kā tev tas jūs tagad savēdēji arī radioraidījumā joprojām esi? Nē, vairs nav tas raidījums. Tas kaut kā sīrpā kaut kā tā gadījās, ka es tā izdomāju, aizgāju pie Gundas, Barbāns, galvenās redaktors, un saka, es gribētu labprāt pamēģināt kaut ko tādu. Bet tas bija īslaicīgi, jo, nu jā, jo. Kāpēc? Jo? Nē, nu kaut kā tas tā apnika kaut kā. Atbildē. Nevis tas, kā apnika atbildēt, bet tās lietas visiem tik līdzīgas ir un... Ja tu pasrādāt, tu redzētu, ka mums arī vēstos ir tik līdzīgas. Es arī izlasīju drusiņu pirms tam, es domāju. Nekur mēs tā, Gunāriņu, mēs arī nekur tā netiksim. Būs vien tie paši labies. Kā tev pašam bija? 9. klasē, 8. vēl mācījies. Sūtīgi kaut kam vēstules, ja pats kaut kā tā sagremoja visu. A, cik tu biji karš 8. klasē? Uz tevi meitenes vispār skatījāt? Klausālā, kā tu domāt? Nē, tu taču biji tāpat, tad jau tu biji megastārs, vai ne? Tu taču dziedāji. Tu īpaši garāks neesi, piemēram. Jā? Nu jā. Tu jau atnāci, ka viņš sēdēja. Vispār atnāc pēdējā. Labi, es tev redzēju, cik tas ir. Jā, labi, mērīties iesim vēlāk uz tur uz Zaristabu. Par garumiņiem kādā citā raidījumā varbūt. Uz Zaristabu. Šoreiz par tām vēstulītēm. Labi, es lasīšu pirmo. Sems, man ir baigā problēma. Man ir, var jau būt, ka vairāk nav draudzene. Bet lieta tāda, ka mēs esam klases biedri un mūsu klasē mācās kādu meiteni. Tā arī ir tā problēma. Visas problēmas ir meitenēs. Es īsti nesaprotu, vai viņai tikai skauž, vai viņai ir debīla. Viņa nepārtraukt cenšas mūs izšķirt, bet mana meitene ir viegli iespaidojama un gandrīz tic viņai uz vārda. Ko man darīt? Man viņu kārtīgi atšūt vai likt viņu mierā? Kā būtu pareizāk? Tā. Nē, nu, meitene jau tas... Nu, vārts sakot, situācija tāda – puisi un meitene. Meitenei ir draudzene, kur atiek lasē mācās un kuru mēs kāpēc mēģina. Jā, izšķirka, jā. Kāds liet pa stāvām mājā. Es domāju, ka tā meitene ir steigi jānoliet pie vietas. Nē, nu, puisi te pareizi raksta, ka viņu vajag atšūt. Jo patiesi jau neliekas kopā divas lietas. Nu, kā, nu, jūs tā kā esat kopā un te kaut kāda trešā persona, un tev iespaidot tev draudzene, zini, viņš ir tāds un šitāds, tāds un šitāds. Nu, tad kāds jūs attiecības var būt, ja tu... Var jau būt, ka ja tā draudzene... Ja meitene netic viņam. Nu, tur jau izskatās pēc tā arī, ka ja tā draudzene tiešām tik ļoti mēģina tai savai draudzenei stāstīt tur sliks lietas, lai viņas izšķīt, varbūt, ka viņai pašai viņš ir iepatīties un viņa tādējādi mēģina atbrīvot ceļus. Nē, puisi pareizi baicā, vai viņa ir idiota, vai viņa ir skauģe. Man izskatās, ka otrs variants. Ja, Gunāri.
Kā tev liekas? Jo idioti, teiksim, tā apgalvot, ja gadījumā viņi skatās, tu var sanākot, es nepatikšu. Idioti neizdomā tādu strādu. Nē, nu kā, nu ja divi cilvēki, tad es domāju, ka tur trešais, nu, īstenībā nevajadzētu nekādām problēmām būt, ka ja tās kaut kādas tās jūtas ir stabilas, tad tas, ko sāk tas trešie, ceturtie, piektie cilvēki, tam īstenībā nevajadzētu būt nekādām nozīmēm. Nu jā, es tev pilnīgi piekrītu. Ja tur Džeks rakstie? Jā. Ja tas Džeks satraucās un tā meitene arī tur satraucās, tad jau viņiem pašiem kaut kas tur nav stabili. Viņam šeit tur nekā nav, pat varētu būt teikt, ja tā meitene tik ļoti. Nu, to mēs nezinām, tu tā kā tik sīki nav. Nē, nu kadrā gadījumā, nē, nu puisim ir pilnīgi teikt, bet priekš puisim jau vajadzētu parunāt ar to meiteni, nu kā tas sanāk, ka viņas draudzene tagad ieauksies mūsu attiecībās un ka tevis atvainojies, tā meitene atnāk ar sarkanu krustiņu pierē un sāk ārstēt to savu draudzeni, viņš ir šāds un šitāds, tad sorry. Man šķiet, kad nē, nu visās klasēs, man liekas, tāds kaut kāds tenkotājs, baumotājs ir, kuras nav apmierināts, ka viņam kaut kas nav izdevies, tad par visām varēm grib arī izšķirt tos, kuriem kaut kas ir izdevies. Un vienkārši, man liekas, ka tur dažreiz ir vērts būt rupjam, lai nolikt pie vietas. Ne, rupjam varbūt es negribētu piekrist, vienkārši. Bet ja tas jau ir tik vienkārši nerēģi. Man šķiet to, ka tam puisiem vajag paņemt pie škvarka savu meiteni un pateikt, ka viņš nav mierā ar to. Visu vai nu tā meitene iet pie savas draudzenes draudzējās un staigā rociņās, vai arī viņa neņem galvā tās savas draudzenes visādi šitos. Tad daktari izgājiens un viņi ir kopā un viņi ir viss ir kārtībā. Bet Gunāriņam es piekrītu, viņiem pašiem sākumā vajag izrunāt savas attiecības. Jā, paldies, ka tu man piekrīti. Jā, es tev piekrītu, Gunāriņ. Kā tev patīk Nora Jones? Ir okei, okay, es vēl neesmu dzirdējis to otru albumu. Sunrise. Jā, Dievs, bet mēs dzirdēsim? Nē. Klipu es redzēju? Es redzēju scenārijā, ka tev varētu būt. Jā. Man un Nora Jones ir tā. Tā ka viņi pagājušajā gadā tur nosmēla vajag daudz Grammy tur. Astoņas, jā. Es nopirku to ripulu, es viņu klausu, man viņu apnika. Nu, dziesmas tur ir ļoti līdzīgas, viss vienā stilā, bet man viņa apnakstrīt, ka tas albums tiek rakstīts. Pateikšu godīgi, un es tā īsti, nu, man it kā patīk tas žandrs, un es viņu, viņš nav vienaldzīgs, bet viņam man tā kaut kā tā, nu, ja pirms tam bija šitā, tāpēc tam bija šitā. Zinu, kāpēc ir iespējams apnikt, tāpēc, ka saslavējuši viss Nora Jones, paņēma tā, nu, ķipa, nu, Noračka, nu, davai uzdzied mums, un, nu, varbūt, ka ļoti daudz, nu tā, kas cilvēks saslavē, tev uzreiz rodās tādu pretreakciju. Oh, nē, es... Jo es dzirdēju viņu pirms tam, un tā, ka viņi dabūja tos 8 gremītēs. Jē. Un nu, man viņu jau nav apnikusi. Es domāju, ka es biju radio upurs, jo viņu grieza toreiz 5 stundā, un man no tā laikam slikti palika. Nu, es nezinu. Karuseli griezās viņa, bet man no tā paliks slikti. Nu, es nezinu. Tagad es daru, ka to nepaliks slikti, jo Nora Jones man, piemēram, tā, ka man tā silti, kad viņa dzied. Es tāpēc, viņa neesmu redzējis. Smuka ir. Bet pūkainais izskatās reāls kāds. Bet klips bija vienkārši labais. Klips bija labi tāds kā multenī, tāds bišķi teletubijas atgādinājums. Tāds saulīts, smuka bija. Nē, labi. Tas man patika. Ejam tālāk ar vēstulē. Jā. Čelsēm, man viena problēma, kā jau visiem šeit dzīvē. Manai labākajai draudzenei kādreiz bija čalis, bet viņi izšķīrās, un tagad man patīk viņš, taču viņam joprojām patīk mana draudzene. Ko lai daru? Jā, un? Vēlreiz. Pasakot, draudzenei bija čalis, viņi izšķīrās, un tagad viņai patīk tas čalis, kurš izšķīrās. Bet viņām patīk joprojām tā bijusī draudzene. O, jāk, jēziņ, šitā. Te man, godīgi sakot, runājot par to. Te mīlas trīs tur. Es pats dzīvē esmu saskaries vienu lietu. Pēc tam, kā es esmu konstatējis, ir ļoti daudz visādās kompānijās tā ir bijis. Kad es nezinu, vai latvieši vai visi pasaules iedzīvotāji, viņi ir nedaudz kūtri uz jaunu iepazīšanos. Un, ja, piemēram, ir bijis kompānija, nu, piemēram, 20 meitenes un 20 zēni, tad, piemēram, es esmu draudzējies vienreiz ar A meiteni, tur es izšķīries esmu, un tad es to B pazīstu arī foršu. Nu, ir viņa. Nu, tā. Un te man šeit atspoguļās tas, ka, nu, kā nu, viņi redzējusi to čali, un viņi ir jutusi pie savas draudzenes saniem. Un varētu teikt pieredusi? Savā ziņā, nē, vienkārši viņi ir iepazinusi jau. Viņi apmierina tās viņa īpašības un vēl kaut kā ir. Un šitā jāsgar, bet to dažreiz baigas. Bet ko lai viņi tagad dara? Gunāriņš eksperts. Tev ir jādod galīgi atbildi. Tu uz esi. Ko tu pateiksi, tas notiks. Za galvenam šodien. Gunār, tavā rīcībā ir likteņi cilvēku. Apzinies to. Tur jau tā nelēma. Es nezinu, drīzāk. Nu, kas kuram svarīgāks, piņus, un man būs svarīgāk draudzība. Jo jebkurā gadījumā, ja tā meitene aiziet ar to, ja man pilnīgi putras tu, ja sapīšos, ja tā meitene sāk tusēties ar to savas draudzenes Džeku. Bijušo. Bijušo Džeku, tad, nu, tā nebūs nekāds īsti baigās draudzības, man šķiet, nostarp tām meitenēm. Nu, tur jā, tur noteikti, jo ir sevišķi četram čaliem vēl patīk tā meitene, tur vispār var sanākt baigais kašmars. Un es domāju, ka ja viņa zina, ka viņam joprojām patīk bijusī draudzene, nu, tad
Nu, tas ir tāds sāpīgs moments, bet nu, oi, tas nozīmē, ka nu, sorry, tad tev nav nekāda izredža īpaša. Vismaz pagaidām, kamēr viņam vēl joprojām ir jūtas pret to iepriekšējo draudzeni. Jo tu jau nezinu, kāpēc viņi izšķirās. Varbūt, kad... nu, nezinu, kā tur visādi apstākļi varēja būt, kāpēc viņi izšķirās. Bet ja viens joprojām mīl, tad tas tā grūti. Es šajā situācijā pievienojos nedaudz Lāram, ka varbūt nedaudz vajadzētu nogaidīt. Tad šis laik pievienojies man. Tagad cik jūs Lauram var pievienot? Tagad tā Lauram, jā. Pēc tam mēs tev pievienojamies. Redz, patiesībā, kā iznāk tā, ka mēs visi pilnīgi, kas dzīvo šīs, sadarīties, S zemes vai F zemes, esam savā ziņā, nu, domu ģēnī. Nu jā, mēs tur to... Labi, visi cilvēki. Nē, mēs šie... Nu, ko mēs varētu viņai teikt? Nu, mēs šie, tām, nu kā, nu, džeki vai meitenes, nu, ies un nāks un tā tālāk, bet, nu, draudzība jau man šie ir drusiņi vērtīgāk nekā kāds partnerattiecības, kurām vispār nav nekāda savas beztermiņa ir. Te viņas rītdien ir, šodien ir, rītdien vairs nav. Jā. Re, Kristus tev sūta. Semiņi vai ne? Gunās ir baigi forši. Jā, Gunā, viņš ir labais, jā. Pasēcīgi Kristu 15. Tā, maziņš TV ieliknītis un mēs ejam ar nākamo vēstuli. Es iemīlējos vienā pusī. Ko tu tur raksti? Es... Ko cik tā šodien? Paties, sievietes neprinieties ar muskuļotiem vīriešiem, gultā nav lietojama. Spulgu cita arī tik kaut ko šodien pieredzējusi. Spulgu cita ir ielidojis pagājušas sestdienu. Es iemīlējos vienā pusī. Es viņam pateicu, ka es viņu mīlu un dievinu. Kad es viņam prasu, vai tu mani mīli un arī dievini, viņš saka, es nezinu. Man nepatīk, ka viņš saka nezinu. Man pat dēļ viņa ir, un, vai citi iemesli dēļ, ir pasliktinājušās atzīmes skolā. Kāpēc viņš saka nezinu? Mums ir bijuši skūpsti samīļošanā, un esam gulējuši arī vienā gultā, bet cik saprot, seks laikam nav bijuši. Viņam ir 17, man ir 16. Tad kāpēc puiši saka nezinu? Labi, jā, es prasīšu, kāpēc, nē, es sāku, man gribēju prasīt Gunāriņam. Gunāriņam, vai 16, 17, 16 gados nemetnē, vai var dievināt pretējo dzimumu? Un skaļi tikt, es tev mīlu. Varbūt ar to mīliešanu varētu būt tā kā viss okay, bet es kaut kā baigi piesardzīgi attiecos pret to ar dievināšanu, jo tas nav īpaši veselīgi, ja mēs kādu uzliekam augstāk par sevi. Tas ir, ko tu saproti ar vārdu mīlēt. Mīlēt. Nu, mēs varam saprast, kā tu saproti to. Nu, tas ir nozīmē dot brīvību un īpaši nepiesieties tur vārdiem vai, nu, nezin, nu, kad zinās, tad pateiks. Nevis tā, ka uzreiz say you love me. Saka, nu? Jā. Nē, nu kā, nu jā, tiešām, tas puisi varbūt nezin. Es piemēram, man... Jo man šķiet, ka ne tikai 16 gados cilvēki nezin. 40 gados nezin. Jā. Nē, es pateikšu godīgi. Man, teiksim, vārds mīlēt, nu, ui, man tā ļoti grūti ir. Nu, es piemēram, nezinu, kā noformu, ko nozīmē sajūtas mīlēt. Tā, ka es iemīlēju, tu vienkārši to zini. Man nepatīk bārstīties ar šo vārdu, jo es īsti nezinu, kas viņš ir. Ja es zinu, ka ja suns, tad ir suns, viņš viņam četras kājas un ausis. Nu, varbūt es piesienos vārdiem, varbūt vēl kaut kā. Nē, nu Raimonds Pausolek teica, vai nu mīle ir, vai nu viņas nav.